Cienījamā tauta, starp jums ir daudz to, kuri bija Tautas frontes locekļi. Starp jums ir daudz to, kuri bija Latvijas ceļā un sadevušies rokās stāvēja un cerējuši šo gaišo mūsu nākotni. Starp jums ir tie, kas bija uz barakādēm. Jā, šī valsts ir mūsu valsts. Mēs to izcīnījām, tāpēc mēs viņai varam arī kaut ko prasīt. Bet es gribu jums ko citu teikt. Lai jūsu sirdīs pēc šīs sanāksmes nebūtu skumjas notis, būtu zelta rudens, jūsu dārzos zied puķis, zied saules puķis, un tā ir puķi, kura savu seju vienmēr griež pret sauli. Tāpēc es arī jūs lūdzu vienmēr grieziet savu seju pret sauli, un arī jūsu mājās un pagalmā būs saule un svētki. Mēs tik daudz dzirdējām labus vārdus. Patiesība šodien skanēja no visiem stūriem. Atliek tikai piebilst. Un pateikt paldies arī tiem, kas kalti sarkanajā granītā latviešu strēlniekiem. Paldies viņiem, ka viņi izcīnīja, tika galā ar lielniekiem, ar vācu baroniem, kuri mūs kalpināja 700 gadus. Un nekas izrādās nav beidzies. Mūs baidīja ar Maskavu, ar vecāku, ar Vilku Lāci. Mums izrādās pašiem Savilāči pietiek. Un arī Maskavas klans Žirinovskis uzdrīkstējās pakrastīt ar pirkstu daudzsolījuši. Baltiju likvidēsim. Paldies par uzmanību. Lūdzu, tauta, neizklīstiet, neizklīstiet.